Ar Latvijas valsts himnu Krustpils kultūras centrā sākās Latvijas 105. Dzimšanas dienas svinīgais sarīkojums. Tajā pulcējās gan Jēkabpils pilsētas, gan novada pagastu iedzīvotāji. Pēc valsts himnas izskanēšanas uzrunu klātesošajiem teica Jēkabpils novada domes priekšsādātājs Raivis Ragainis. 105 gadi maz vai daudz, bet šo gadu laikā Latvijas tautai ir izgājusi cauri gan grūtībām, gan pārbaudījumiem un kļuvusi tikai stiprāka un vienotāka. Jēkabpils novadā bagātība ir daba, kultūra vēsturiskais mantojums, un vislielākā bagātība ir, protams, iedzīvotāji. Tie esat jūs, kas šodien arī šeit esat, un šajā skaistajā valsts dzimšanas dienā mēs gribam pateikt ar goda rakstiem un pateicībām paldies tieši jums par to darbu, ko jūs darat mūsu valsts un mūsu novada labā. Jēkabpils novada pateicības rakstus par atbildīgu un profesionālu darbu saņēma 44 novada iedzīvotāji. Dažādu nozaru darbinieki gan no Jēkabpils pilsētas, gan novada pagastiem. Tāpat par profesionālu un godprātīgu darbu tika pasniegti 10 pašvaldības goda raksti. Apbalvošanas ceremoniju ar priekšnesumiem papildināja Jēkabpils novada amatiermākslas kolektīvi. Raivis Ragainis pasniedz arī Jēkabpils novada pašvaldības augstākos apbalvojumus goda pilsoņa nosaukumu. Vienu no tiem saņēma Jēkabpils reģionālās slimnīcas ārste Valentīna Skrodele. Apbalvojums viņai piešķirts par profesionālu darbu un mūža ieguldījumu Jēkabpils un apkārtējo novadu iedzīvotāju veselības uzlabošanā. Esmu ļoti pārsteigta. Vienmēr jau liekas, ka neesmu pelnījusi. Ir daudz labāki cilvēki. Bet paldies, liels paldies par novērtējumu, ja? Tāpat Jēkabpils novada goda pilsoņa tituls piešķirts Ancenas kopienas aktīvistam Jānim Sūbatiņam. Viņš apbalvojumu saņēmis par sabiedrisko aktivitāti, kopienu darbā un Sēlijas kultūrvēsturiskā mantojuma uzturēšanu. Tik tiešām saviļņojuši un, protams, nopelns ir kolektīvs, jo es nekad viens pats gandrīz neko nesu darīts. Jūsu novēlējums Latvijas iedzīvotājiem svētkos? Protams, mieru, veselību un vēl veiksmi. Ja veiksmi stāvēs klāt, tad viss izdosies. Svinīgo pasākumu vadīja aktieri Lauris Subatnieks un Gundars Sila Kaktiņš, kuri ne tikai pieteica priekšnesumus, bet arī uzstājās paši. Aktieri vēlējās pierādīt, ka dejo nesliktāk par tautas deju kolektīvu pārstāvjiem, un vietējie dejotāji pieņēma izaicinājumu spontāni iesaistoties priekšnesumā. Valsts svētku sarīkojumā uzstājās Jēkabpils novada amatiermākslas kolektīvi, deju kolektīvi Delveri, Delve, Pastalnieki un Kreidzburga, Sēļu tradicionālās mūzikas grupa Krāce, kā arī jauktais koris Noskaņa. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.